Dienasvētkos Rīgas Dinamo arēnā Rīga tikās ar Rietumkonferences līderu vienību Maskavas CSKA. Spēles sākumā divi precīzi metieni mūsu jaunajam kapteinim Mīķelim Redlikam, rezultāts jau 2-0, un mēs jau sākām domāt, ka Ziemassvētku dāvana mūsu komandas izpildījumā būs sagādāta. Bet atceramies, ka mēs spēlējām pret Rietumkonferences līderiem, kuri spēja lauzt spēles gaitu un beigās uzvarēja rezultātu 5-4. Uzreiz pēc spēles interviju par aizvadīto maču, par atmosfēru šeit arēnā Rīga un par Rīgas Dinamo spēles stilu mums sniedza šī brīža Maskavas CSKA kapteinis Denis Deļīsovs. Jo, kā zināms, Aleksandrs Radulovs šajā spēlē nepiedalījās traumas dēļ. Поздравляю с победой. Ну, как получилось победить все-таки сегодня? Трудно было? Спасибо за поздравление. Конечно, трудно. Хорошая команда, рабочая команда. Тем более Рига уже сыграла день назад, в принципе, вкатилась. Мы после небольшого перерыва, скажем так, не совсем у нас все получалось, но тем не менее удалось выиграть. Самое главное. Как получилось сломать ход игры, поскольку еще в течение игры проигрывали 1-3, 2-4? Да, действительно. Ну, наверное, через работу. Все делается только через работу. Хотели, работали, получилось. На данный момент ЦСКА лидеры конференции «Запад». Как подготавливаетесь к такой игре, когда знаете, что играете, ну, как бы сказать, против команды, которая там находится на 13 месте? Ну, зря вы так говорите о Риге. Очень хорошая, добротная команда, крепкая команда, рабочая. Я еще раз повторяюсь. Вы сами видели то, что по игре еле-еле нам удалось унести ноги, поэтому еще раз хотелось спасибо сказать рижанам за такой матч, ну и благодарить всю нашу команду за то, что смогли. Рождественский подарок все-таки вы нам не подарили. Как понравилось сегодня играть? Ну да, хотелось бы поздравить вас и всех болельщиков с наступающим Рождеством у вас. У нас немножко попозже. Ну а то, что мы выиграли и не подарили вам подарок, ну, как говорится, в другой раз, в другом месте. Большое спасибо, удачи следующего. Спасибо. Divi vārti Mīķelim Redlikam, Rīgas Dinamo jaunajam kapteinim. Pēc spēles devāmies uz dzertuvēm, lai uzzinātu viņu viedokli par aizvadīto maču. Un tomēr, kas pietrūka, lai iepriecinātu klātesošos 8780 skatītājus Ziemassvētkos ar dāvanu, kas būtu uzvara? Šoreiz nedaudz pietrūka. Kas tomēr pietrūka, lai noturētu šo pārsvaru un izcīnītu uzvaru? Nu, kaut kur droši vien kaut kāda koncentrācija. Jo spēlējām, cīnījāmies visi, nu, kaut kādos momentos koncentrācija varbūt pietrūka. Nu, bija tā, kad uz noraidījumu rēķina, tomēr CSKA ir viens no labākajiem vairākumiem, to mēs zinājām, tomēr nu, tie noraidījumi, kas arī gala rezultātu, tad rezultātu Sverkaus uz viņiem pa labi pavērs. Nu, tas jau es saku, nu, es nezinu, noraidījumi, noraidījumi, bet es saku, ka jau atkārtāšos uz kaut kādos mazās lietās, mazos momentos, kaut kur varbūt nenostrādājām precīzi, kā vajadzēja. Kā tev bija spēlēt ar C burtu skrūtījumu kā komandas kapteinim? Nu, protams, liels gods, ka tāda uzticība. Žāl, protams, kad nevarējām uzvarēt šodien. Vai spēlētāji jūtu šo nu, Ziemassvētku atmosfēru, kas arēnā šodien bija? Jā, šodien, protams, atmosfēra bija lieliski. Bija super spēlēt, bija ļoti liels atbalsts no faniem. Ļoti žēl, kad pievīlām fans šodien. Nu, vēlam veiks nākamajā spēlē. Jā, paldies. Paldies visiem līdzjutējiem, kuri arēnā Rīga ieradušies ar mīkstajām mantiņām un šajos Ziemassvētkos sadarbībā ar labdarības organizāciju Palīdz SMLV. Mēs iepriecinājām tos mazos līdzjutējus, pie kuriem Ziemassvētku vecītis iespējams ar tādām dāvanām neatnāks. Milzīgs paldies jums no mums un Rīgas Dinamo vārdā. Līdzjutējus aicinām gatavoties jau nākamajām spēlēm 2015. Gadā, kad šeit atkal viesosies Helsinku Jokerits. Un joprojām mēs dāvāsim jums iespēju dubultā nākt uz arēnu un atbalstīt mūsējos. Pērs vienu biļeti un ņem draugu līdzi otru biļeti dāvanā. Nu, ko, dārgie draugi, šajos Ziemassvētkos mēs novēlam noticēt brīnumam, turpināt atbalstīt Rīgas Dinamo, turpināt cīnīties par kārotu 8. Vietu, kas ļautu mums februāra beigās turpināt cīņas play-off izslēgšanas kārtās. Lai silti, mīļi, jauki, ģimeniski un sirsnīgi jums šie Ziemassvētki. Ho, ho, ho! Armands Simsons, Mārcis Krasovskis no Arēnas Rīga Ziemassvētku dienā.